Un ko? Sveiki, vēlreiz visiem. Sīkam apsolīju, kad rītā būs trase, tad reāli. Es domāju, ka jāaiziet ir cauri kvadriņiem, fiksi vēlreiz jāpaskās viss, kas vai viss ir kārtībā. Un kā nav kādu brīdi klustināts, kādreiz, ka brauc. Uzpildīju visu degvielīs, visu samiksē degvielu. Jā, pirgoju tūkšgaitu. Un tā, nu, 49 kubu kvadriņš no fanbaikiem. Viņa pirms tam bija elektriskais, bet pēc tam tā jau bija maz. Tagad viņš šitādi braukā man. Nu ko, pievaižam dumiņā, paskatāmies, kā tāda veselīgs būs. Bet ja nevēst tā būs. Teiksim tā. Nu var uztaisīt maziņu walk around, paskatīties. Bet nu, kvadriņš jau viss redzējis, man liekas. Kurš nav redzējis maz šitāds perdeļu kvadriņš, teiksim tā. Elektriskais tā būtu savādāk, bet nu, tas jau ir benzīnieks. Viss jau tagad, man liekas, tie benzīnieki ir. Paskatīsimies, nu. Tumšķi, bļa, jāizmu to lampī. Nekas īpašs nav. 49 kubiņi. Tas otrs izpūtēs gan ir bezjēdzīgs, teiksim tā kā iet ārēt, bet nu, nu netīrs gan muļķīts, netīrs. Bet nu, pagaidzaķi. Bet nu rītā tad gaidīt video, rītā vakarā būs, brauksim ar šito pa dubļiem kārpīties. Mūsu saucamo trasa, kas nu tāpat rasa, bet nu, redzēs pēc tam video, jā. Nu, kaut kā tā. Labi, tiekamies.